Esiet sveicināti svētdienas vakarā. Turpmāko minūšu laikā ar jums kopā raidījums 24/7. Sākot ar 2019. gadu, Priekuļnovada pašvaldība ir nodevusi līdz šim tās pārziņā esošo dzīvojamo daudzdzīvokļu māju pārvaldīšanu nama apsaimniekošanas uzņēmumu CDP pārziņā. Šāds lēmums pieņemts, lai mudinātu iedzīvotājus izmantot pēdējo iespēju un piesaistot Eiropas fondu finansējumu sakārtot nama īpašumus. Priekuļnovada pašvaldības pārziņā līdz šim bija dzīvojamo daudzdzīvokļu māju apsaimniekošana gan Priekuļos, gan Liepā, gan arī Mārsnēnos. Tomēr pērnā gada nogalē novada domas deputāti lēma, ka turpmāk pašvaldību nama apsaimniekošanas funkcijas uzticēs uzņēmumam CDP. Uzņēmuma valdes loceklis Ģirds Beikmanis atzīst, ka, lai gan process noticis strauji, nama apsaimniekotājs ir gatavs uzsākt darbu Priekuļu novadā. Jau šobrīd speciālisti organizē sapulces un tiekas ar namu iedzīvotājiem. Tūliņ būs lielā sapulce Liepā, pēc tam arī Priekuļos. Līdz ar to cilvēkiem jāsaprot, ka viņi kaut kad jau sen ir privatizējuši savus dzīvokļus, bet spriežot pēc sapulcēm dzīvo pa vecam. It kā, jā, dzīvoklis man pieder, bet māja man nepieder. Ja? Un šis viedoklis ir jāmaina, tomēr novadam ir jānodarbojas ar savām lietām, un dzīvokļu īpašniekiem jāpārvalda savas mājas un jādienojas kopīgās sapulcēs, kum un kā mēs dzīvosim nākotnē. Ņemot vērā, ka uzņēmumā jāapstrādā liels daudzums informācijas par pārņemtajiem namīpašumiem un to iedzīvotājiem, šobrīd kavēs rēķini par janvāri, taču jau tuvākajā laikā tie tiks sagatavoti. Rēķini būs noteikti. Es domāju, ka arī tik strikti mēs pirmā mēnesī neskatīsimies uz viņu apmaksu. Pat cik viņi vēlāk, tad arī iedzīvotāji var mierīgāk apmaksāt. Ja? Ja ir jautājumi, droši var zvanīt, pirmie rēķini arī aploksnē būs bez maksas un tālāk komunicēt ar mūsu darbiniekiem un visus jautājumus sakārtot. Turpmāk iedzīvotāji Priekuļu novada aicināt izmantot interneta vietni, kur būs pieejami gan rēķini, gan arī ērti varēs nodot ūdens skaitītāju rādījumus. Cilvēkiem, kuri nav draugos ar internetu saziņai ar apsaimniekošanas uzņēmumu, būs pieejama arī pasta kastīte katrā daudzdzīvokļu mājā. Šobrīd pārņemot nama apsaimniekošanu uzņēmumu galvenais uzdevums ir konstatēt, kāds ir māju tehniskais stāvoklis. Tikai apzinot to, iespējams meklēt finansējumu un uzsākt māju remonta darbus. Kas būs gatavi, tie izmantos Eiropas struktūra fonda naudas, kas varbūt nebūs tik gatavi, tie lēnām soli pa solim sakārto savu mājokli. Neizslēdz arī tādu lietu, kad varbūt būs arī tādas mājas, kas lēnām savu mūžu beigs. Visam kādreiz pienāk gals. Būs arī mājokļi, kurus varbūt nav vairs vērts remontēt, ir sevišķi, ja pa viņiem ilgstoši neviens nav licies nezinis. Ģirds Beikmanis cer, ka iedzīvotāji arī lauku reģionos mainīs domāšanu un meklēs iespējas, kā veikt namu renovāciju. Šobrīd ir pēdējais laiks, lai pieteiktos Eiropas Savienības līdzfinansējumam, kas namu siltināšanai būs pieejams vien līdz 2020. Gadam. Varbūt ne visas komercbankas ir gatavas kreditēt nomals, kā viņi saka, ja, reģions, bet noteikti, kad ir iespējas atrast finansējumu, galvenais ir, lai pašiem iedzīvotājiem savā mājā būtu kaut kāds vienots skatījums. Nākošā lieta, protams, ir maksājuma disciplīna. Ja ir mājā daudz maksājuma kavējumu, tad neviena banka kredīti nedos, tas arī jāsaprot. Bet risinājumi ir un iespējams ir, un to pierāda kaut vai teiksim, arī ne pilsētās jau renovētās mājas, kas mums ir Inčkalns, Līgatne, ja. Tā kā tas ir iespējams. Beikmanis uzsver, ka mājas jaunākas nekļūs un ar laiku tikpat nākties meklēt risinājumus, kā tās renovēt. Gaziņkalns sporta un atpūtas bāzē no jau 9. Gadu pēc kārtas tiek organizētas autotraks sacensības, kurās dažādi spēkratu īpašnieki cenšas uzbraukt stāvākajā gaiziņa slepošanas trasē. Kā dalībniekiem veicās šogad, kad sniegi ir vairāk nekā citus gadus un arī konkurences dalībnieku vidū ir strauji pieaugusi, par to plašāk skaties turpinājumā. Sporta un atpūtas kompleksā Gaiziņš aizritējis nu jau 9. Ziemas lielākais pasākums autotraks, kas pamatoti tiek saukts par sīvu cīņu starp motoriem un Gaiziņa stāvāko slēpošanas trasi Golgātu. Šoreiz sacensības noritēja 8. Klasēs, spītējot dziļajiem sniegam, cenšoties uzbraukt pašā Gaiziņa virsotnē. Adrenalīns, sajūtas, izmēģinājums, jauns bagijs uzbūvēts, pats uzbūvē. Adrenalīns. Kā ar konkurenci? Es pat īsti neredzu šitādas klases konkurences, bet es braukšu hibrīdu klasē, ka pieļauju, tur būs arī ļoti interesanti visādi braucamie.
Pirmais gads, pirmā reize? Pirmais gads, jā. Ieraudzīju, iepatikās, jāizmēģina. Veicāt diezgan labi, ne tā kā katru gadu, bišķi sliktāk, bet šitas plīvoja un izrādās viņā bija ļoti labi. Pasākums superīgs, atmosfēras fantastiski un cilvēki fanos skatās viss skatībā. Un mēs startējam kopā ar literīgajiem kvadracikliem, šis ir side-by-side tipa kvadracikls. Nu, mēģinājām parādīt, nu, ka mēģinām turēt līdz, nu, rekur, tur klients, teiksim, arī iegādājās šādu līdzīgi, tikā līdz otrajai vietai, paši tikām pie ceturtās. Bet, nu, tas ņemot vērā, ka tur cilvēki piegājuši nopietni, ja tur mērcētas riepas, tur benzīnā griezuši, spiedieni zemē, teiksim, pieietam ļoti nopietni. Mēs teiksim tā, šitā mums skaitās demo tehnika, kāds bija no veikala, bišķiņ piebraukts un braucam ar tādu, kādu ir. Trasa grūta, jebkurā gadījumā, kā arī jūs redzat, kad ir mīksts sniegs, viņš laižās vaļā, uz vakariņš būs vēl mīkstāks. Tehnika ir jaudīga, vakarā būs mega jaudīga un es domāju, ka tas vienkārši ir jārada. Šī gada jaunums auto karnevāls, kur visu disciplīnu reģistrētie dalībnieki tika aicināti izrotāt savus spēkretus ar lampiņām, virtenēm, astēm, cepurēm, sniegbaltītēm un ziemeļbriežiem, pieturoties pie tēmas Ziemassvētki. Arī tas neapšaubām piešķīra pasākumam savu humoru dzirkstelīti, radot kopīgo noskaņu vēl piesātinātāku. Mēs esam priecīgi, cilvēki priecīgi, mēs esam atbraukuši ar labāko mašīnu pasaulē. Ar ko jūs esat atbraukuši? Ar Audi 80 kabrioletu. Mēs jau bijām startā, mēs nekur netikām. Mēs norakām, mēs tur padās, bet mēs to izdarīsim. Emocijas ir fantastiskas un viennozīmīgi ieguldītais darbs ir mežonīgs, lai neteiktu vairāk. Strādāju mēnešiem pie tā visa. Viss ir izdevies, laiks ir fantastisks, tas ir galvenais, cilvēkiem patīk tas, ko mēs daram, un tas ir mūsu, no tā mēs ēdam, tas ir forši. Darbs ir daudz ieguldīts un resursi un sirds un dvēseli un ļoti liela laba komanda savākti, ja, lai to visu pasniegt tādā plānā, kā šobrīd tas izskatās. Nu, nezinu, vai es to pats baudu, pats es baudīšu tad, kad tas viss būs beidzies, tad es palikšu viens, kad mēs to visu vēl saliksim pa plauktiņiem, notīrīsim, nopucēsim, tad es baudīšu. Bet gandarījums sirsniņā ir mega liels. Kopumā sacensībās piedalījās 166 dalībnieki, un lai arī ne katram biezā sniega dēļ izdevās iekarot kalna virsotni, emocionālā piesātinājuma šeit netrūka. Laiciņš ir foršs, bišķiņ kaut kāds vējiņš, cilvēks saģērbjās, pieiet, un te patās kūpis laiks smaržīgs ēdiens, var kaut kādu bezalkoholisku dzērienu padzerties, pabaudīt, teiksim, tehnikas skaņu, kā izskatās, teiksim, var atnākt un sarunāt un apsāstīt kādu informāciju, ja tā labāk parunā, var arī kādu testa braucienu sarunāt. Nesakam nē, nu, izbaudam dienu sportiskā gaisotnē. Latvijā ir tik daudz motoru galvas, kad visi pasākumi, kas saistīti ar troksni un motoru un mazliet benzīnu smaciņu, tiem vienmēr esot izaugs. Nu, šeit ir reāls pierādījums, ka tā ir taisnība un. Nu, un tas visi procesā, un šobrīd mēs baudam to, kur mēs esam gatavojušies pusgadu. Skatīsimies no kļūdām, nākamgad ir 10. Gads. Kā mēs paši pie sevim sakam, nu, 10. Gadā tad tas gaiziņš ir jāuzspridzina pavisam augšā. Un šķiet, ka tas arī organizatoriem izdosies, jo, kā liecina redzētais, ar katru gadu auto traks piesaist ar vien vairāk dalībnieku un arī skatītāju. Dabas un tehnoloģija parkā Urde visa vecuma skolāniem ir iespējams darboties radošās darbnīcās un mācību laboratorijās, tādējādi izzinot vidi un dažādi apstākļi ietekmi uz to. Lai skolāniem sniegtu iespēju šīs zināšanas apgūt pieredzējuši augstskolu un pasniedzēju vadībā, Dabas un tehnoloģija parks Urde ik mēnesi rīko augstskolu dienu. Tā ir iespēja vidusskolēniem klātienē satikt dažādu Latvijas augstskolu pārstājus un kopā ar viņiem darboties. Dabas un tehnoloģija parks Urde ir noslēdis sadarbības līgumus ar Latvijas lielākajām augstskolām. Līdz šim šī sadarbība veiksmīgi tiek īstenota kopīgi iesaistoties gan pētnieciskajā darbā, gan arī sniedzot iespējas augstskolu pārstāvjiem tikties ar vidusskolēniem. Visas vērstas uz to, lai vidusskolēniem būtu iespēja jau savā vidusskolas posmā satuvināties, satikties ar augstskolu pasniedzējiem, ar studentiem un attiecīgi saprast to, kādā virzienā šis students vēlas tālāk savu turpmāko izglītību virzīt. Un attiecīgi Urda ir tā vieta,
kur šo sadarbību, šo satikšanos var lieliski realizēt. Jo, attiecīgi, katra augstskola ir vērsta uz to, par, domājot par ilgtspēju, domājot par vides globālajām lietām, un attiecīgi tad šeit mēs arī šo kopējo pasākumu ietvaros varam realizēt. Līdz šim Dabas un tehnoloģija parks Urde ir noslēdzis sadarbības līgumus ar Latvijas Universitāti, Latvijas Lauksaimniecības Universitāti, Daugavpils Universitāti, Rīgas Tehnisko Universitāti, Rēzeknes Tehnoloģija Akadēmija un Vidzemes Augstskolu. Ir kopējie pasākumi, ko mēs rīkojam šeit uz vietas. Tātad augstskola sagatavo pielāgotas nodarbības vidusskolēniem, kas sevi ietver ne tikai to, ko viņi piedāvā savā augstskolā, bet viņi to tātad mēģina pielāgot arī vides tēmām. Un tad sanāk tāda simbioze starp to, ko viņi māca, un starp to, ko mēs gribam vēstīt šiem te jauniešiem. Urdā aizvadītas jau vairākas augstskola dienas, kad vidusskolēni kopā ar augstskola pasniedzējiem darbojas ķīmijas laboratorijā, devušies mežā, pētījuši ūdeni un darījuši daudz ko citu. Rugāja novada vidusskolas un Limbažu novada ģimnāzijas audzēkņi piedalījās Vidzemes augstskolas rīkotajās aktivitātēs. Šī ir iespēja no pirmā vota uzzināt par dažādām studiju iespējām Latvijas augstskolās. Līdz ar to jauniešiem ir iespēja apdomāt nākotnes virzienus, kur viņi studēs, kur varbūt izvēle, kur labāk, un tas ir interesantāk, ņem atbilstošāk. Otrs, tā ir iespēja darboties dažādās darbnīcās, ko piedāvā augstskola pasniedzēja augstskola studenti. Vidzemes augstskola kā zaļa domājoša mācība iestāde vidusskolēniem piedāvāja darboties trijās radošajās darbnīcās. Komunikācijas, turisma, kā arī informācija tehnoloģija nodarbībā iepazīt virtuālo realitāti. Mēs arī vēlamies, lai to nemācītos iemācīties cilvēki ne tikai pašā augstskolā, bet arī lai cilvēki jau vidusskolā iemācītos, nu, lai viņi jau sāktu dzīvot ar to apziņu. Vēl labāk būtu tad, ja varētu pamatskolā vai sākumskolā tā iesaistīt. Jo visu atkritumu šķirošanu vispārējais, tas jau ir jāiemācās diezgan ātri. Augstskola dienas Urdā norisināsies arī turpmāk vismaz reizi mēnesī. Informācija par to noris ir pieejama Dabas un tehnoloģija parka Urda interneta mājaslapā. Aizdietajās brīvdienās aktīvākie ziemas peldētāji satikās Burnieka ezera krastā, lai noskaidrotu ātrākos ziemas peldētājus 25 metru distancē un tos, kuri vēsajā ūdenī spēj iegrimdēties visilgāk. Notikumiem Burniekā līdz sekoja mani kolēģi. Ir agrs sestdienas rīts, patīkams laiks, skaidras debesis un iespējams, ka šodien var darīt ļoti daudz ko, iet pārgājienos un vienkārši pavadīt skaistu pavasarīgu dienu. Bet runā, ka Burtniekos var roņus redzēt, tāpēc mēs esam Burtniekos un dosimies skatīties, kā tad roņi izskatās. Šogad ziemas peldētāji jeb tā tautā sauktie roņi Burtnieka ezerā tik upmā skaitā šogad satikās pirmo reizi. Teju vai 40 ziemas peldēšanas entuziasti, kurus nebaida ne augstums, ne peldēšanās ledus augstā ūdenī. Šogad tikšanās formāts veidots kā sacensības, noskaidrojot ātrākos ziemas peldētājus 25 metros roņstilā, kā arī visizturīgāko roni atrodoties ūdenī uz laiku. Šeit Kins ir atnācis, kurš palaid Jāni Minci pa priekšu. Labs, forši, tiešām labi, pirmo reizi. Andris Šekins, laikam aizlaidies mums. Šeit šodien mēs arī redzam, ir tādi roņi, kuriem ir pieredze 3 mēneši, ir tādi roņi, kuriem pieredze ir 8 gadi. Jā, tātad katrs ir atradis to savu laiku un savu īsto brīdi, pēc sajūtām, kad viņš tam ir gatavs, tad viņš to arī dara. Pēdējā gada laikā novērots, ka ziemas peldēšanas kustība un rūdīšanās ziemā kļuvusi aizvien populārāka, stāsta organizatori. Ja pirms pāris gadiem ar šo nodarbi aktīvāk nodarbojās Kurzemes pusē, tad šobrīd var apgalvot, ka arī Vidzemē izveidojušies vairāki ziemas peldētāju pulciņi. Latvijā ir, nu, tie klubi tieši vairāk koncentrējās Kurzemē. Un tieši tāpēc mums tā doma bija izveidot arī tādu vienu kodolu, kas savāca tieši tos Vidzemes roņus. Un tad to uzņēmās Burtnieku novada pašvaldība sadarbībā ar Vidzemes sporta asociāciju, kas arī organizē šo te pasākumu un arī mēģinās turpmāk to kodolu noturēt tieši Vidzemes roņiem. Pilnīgi skaidrs debesis, nav neviena mākonīša, gaisa temperatūra 4 grādi Burtniekos, tā vismaz rāda telefonā. Bet kāda ir ūdens temperatūra, to dosimies tūlīt pat noskaidrot.
Lai arī atbildi, cik tad īsti vēsi ir ūdens nesaņēmām, centāmies to uzzināt paši. Man liekas, ka 4 grādi. Kāds laiks, kāds laiks? Tūlīt būs dižuronis. 2 minūtes. Tas ir daudz vai maz? Nu, tas ir... Saucās, ka tas jau ir diezgan krietns ronis. Tu lēnām sāk jau dīdīties. Jā, aizkā, rekordi iedzēl. Nu, kāds ir jūsu laiks? 3 minūtes, 13 sekundes. Tas priekš jums tāds labs laiks? Jā. Cik parasti ir tas? Divām minūtēm parasti, jā. Viss jau pierod laikam? Pierod, noteikti. Kad pasēž minūtu un ilgāk, tad jau pierod un tad var vēl. Tad galvenais iesākt un darīt to veselības pēc un sevis pēc. 3 minūtēm. Un, 3:13, jā. Jā, tas tā kā būtu pagaidām ir viss ilgākais. Nu, bet izskatās, ka tur jau ir jogas pozā vēl pāri būs. Cilvēks strīpā stāv, lai pasēdētu augstā ūdenī. Jā, tieši tā. Ierasts, ka roņi ziemas peldes veic iegremdējoties, taču šeit sacensību garu uzjundīja peldēšana uz ātrumu veicot 25 metrus roņstilā, ja peldot kā pašam ērtāk. Nu, kā ir? Vai labi. Pirmo reizi, bet 25 pievārēja. Tā kā... Pirmo reizi 25 vai pirmo reizi ūdenī? Pirmo reizi, nu, teiksim tā, 25 peldēja pirmo reizi ziemā. Tā es biju kaut kā tiem pareizticīgiem, tas tur, ka viņi tur prīsēs ielien ūdenī. Nu, nu, protams, pēc pirtiņām ir būts, bet tā peldēts nav. Kas bija tas grūtākais? Saņemties to izdarīt vai tu, tos 25 metrus pieveikt? Tos 25, tāpēc, kad es nu, nebiju pieredze un visi muskuļi uzreiz tā kā sarāvās, viņi tādi šokiņš droši vien viņiem. Man likās, ka nekas uz ne rokas, ne kājas nekustās. Nu. Nav grūti. Un tie 25 metri nav kaut kas jauns? Jauns. Peldēs nebija nekad. Es visu sēdēju parasti. Un kāds tas, nezinu, šoks muskuļiem pēc tiem 25 metriem nebija nekas tāds? Jā, muskuļiem nē. Vairāk un šitā vietā. Galvai vairāk, bet vēl nē. Normāli. Bijām, nopeldējām. Un kā bija? Ļoti labi. Pirmo reizi piedalāmies, mums viss ļoti labi iznāca un patika un ļoti labi sagatavots, bet viena netaisnība ir, ka vīriešiem jāpeld tik pat, cik sievietēm. Nākošgad ir jāiesaka. Tā, labi. Nu, kāda sajūta pēc pirtiņas? Ļoti patīkam, ļoti jauki un es domāju ieteikt arī visiem. Jā. Kāpēc? Es domāju, ka te ir arī dzīvesveids tāds un veselība vispārējais, kad ļoti daudz pozitīvus to šā pasākumu var paņemt. Tā kā arī tā domāšana savādāk. Cik ilgi pats esat ronis? Nu, šī man ir tā kā otrā sezona pagājušajā gadā, pateicoties Elīnai, ja mēs arī ar burtnieku novadu atbalstu arī šeit sākām. Arī mūsu vairākkārt aicināja pievienoties, kāpt iekšā ūdenī un izbaudīt ziemas priekus, kļūt par roni, bet nezinu, varbūt nākamreiz. Oskars Brasliņš, Emots Mosakauskis, tu skaties raidījumu Vidzemē runā. Aizietā nedēļa Madonā bija veltīta sporta tematikai. Tur īstenots Eiropas Savienības Erasmus Plus skolu apmaiņas partnerības projekts, kas pulcē skolēns no dažādām pasaules valstīm. Par projekta aktivitātēm plašāk Madonas kolēģi. Aizvedītā nedēļa Madonā izritēja Eiropas Savienības Erasmus Plus programmas skolu apmaiņas partnerības projekta zīmē. Madonas valsts ģimnāzijā uzņemot skolēnus un skolotājus no Grieķijas, Čehijas, Ungārijas un Lietuvas. Šis projekts ir veltīts sportam, saucās fiziskā audzināšana aktīvs dzīvesstils. Pie mums ir atbraukuši no katras valsts
5 skolēni un 2 skolotāji. Projekta mērķis ir popularizēt fiziskās aktivitātes un veicināt aktīvu un veselīgu dzīvesveidu, kā arī projekta noslēgumā izstrādāt metodisko materiālu sporta skolotājiem, daloties valstu atšķirīgajā sporta pedagoģijas metodikā, līdztekus tam draudzības veicināšana un citu kultūru iepazīšana. Lielākais iegums ir tā pieredze, ko tu gūsti sarunāties ar šiem skolēniem, iemācoties dažādus viņu valodas vārdus, kā arī visas šīs aktivitātes, ko mēs pavadām kopā. Un liels iegums ir arī tas, kad tu gūsti šos te sadraudzības partnerus, pie kuriem tu vari vēlāk tālākā nākotnē arī doties. Kā uzsver Rojas, ikdiena ir pārdomāta un piepildīta dažādām aktivitātēm, turklāt dažas no tām ārzemju viesiem varētu jo īpaši palikt atmiņā. Manuprāt, es vairāk ņem prātā paliks tieši otrdiena, kad mēs devāmies slēpot, jo daži no viņiem vispār sniegu nebija redzējuši. Un tas, kā viņi izbaudīja šo dienu un tās pozitīvās emocijas, dēja, aktivitātes, ļoti draudzīgi, ļoti patīkami. Viesi apmeklēja Madonas novada pašvaldību, lai iepazītu Madonas novadu tā piedāvātās iespējas sporta aktivitātēm. Sporta un atpūtas bāzēs Meceres Sils un Madonas pilsētas sporta centrā jaunieši varēja apgūt šaušanas prasmes, gan arī izmēģināt dažādus ziemas sporta veidus. Faktiski viss ir saistīts ar sportu. Pieņemsim, otra diena mums bija visa diena pavadīta Meceres Silā, tā saucās sniega diena. Priekš lielākajai daļai ciemiņu tas bija izaicinājums, jo viņi pirmo reizi bija uz slēpēm. Pieņemsim meitenes no Grieķijas vispār dažas pirmo reizi ārzemēs un uzreiz sniegs, kuru viņi savās mājās redzēja tikai saldētavā. Tas ir stāsts par projekta dalībniece Anastasiju no Grieķijas, kura neslēp prieku par piedzīvoto Madonā. It's my first. Šī ir mana pirmā pieredze šādā braucienā. Pirmo reizi arī lidoju, izbaudot lidojumu un draugus blakām. Jau pati pirmā diena bija ļoti jauka. Mēs satikām savas viesģimenes un skolotājus. Tā bija brīnišķīga tikšanās. Arī visas aktivitātes, kas notiek projekta ietveros, ir interesantas. Tostarp lidošana un slēpošana. Kā vērtīgu iegūmu Anastasija uzsver iespēju satikt un iepazīt cilvēkus no dažādām valstīm ar atšķirīgām tradīcijām un mentalitāti. Man šķiet, ka Latvijā cilvēki ir krietni klusāki. Pie mums Grieķijā mēs skaļāk runājam, skaļi dziedam, dejojam un tā laikam ir būtiskākā atšķirība. Un, protams, sniegs, kurš pie mums Grieķijā ir sastopams vien kalnos. Jāpiebilst, ka līdztekus dažādiem pasākumiem Madonā projekta dalībnieki devās arī uz Latvijas sporta muzeju Rīgā, kur tikās ar Madonas novadnieku biatlonistu Gundaru Upenieku, tur iepazīstot fiziskās kultūras attīstību Latvijā, Rīgas biržā apmeklēja lielāko ārzemju mākslas kolekciju un izbaudīja virkni aizraujošu aktivitāšu. Ar šo vēsti raidījumu arī noslēdzam, lai jums jauks vakars un izdevusies jaunā darba nedēļa un tiksimies jau nākamsvētdien.